Re, viss ēters ir te! Aizvadītā gadsimta 30. un 40. gados Amerikā džezs skanēja visur. Dejzālēs ļaudis ļāvās mūzikas ritmam, džezs klausījās skaņa platēs un rādio viļņos, un enerģijas piepildītā mūzika izplatījās visā pasaulē. Svingēra bija big band zelta laiks, un šos orķestrus, var teikt, publika burtiski ielēns. 13. februāra koncertam Svinga Hēras karaļa VEF kultūras pilī orķestra Rīga Big Bands izvēlēja džeza mūzikas lielo meistaru skaistāko skaņdarbs. Un uz mēģinājumu devās mūsu kolēģa Ilze Stranga. Šī man būs debija, tāds neliels ugunskristības. Jā, jo arī pašam iekšēji jau bija tāds mazs sapnis vadīt Big Bandu. Orķestra Rīga Big Band programmu Svinga Hēras karaļi gatavo džeza mūzikas kaislīgs interprets un arī orķestra Rīga mūziķis Roberts Martinovskis. Programmas izvēlē bijusi pilnīgi radošā brīvība. Šajā koncertā ir rūpīgi izvēlēta tāda programma, kuras iespaidojoties no tā laika, teiksim, ievērojamākajiem big bandiem un big band vadītājiem, kā piemēram Duke Ellingtons, Benny Goodmans, arī mums ir Count Basie repertoārs. Ļoti pareizi, ka viņš ķerās klāt tieši pie tās, kā lai saka, svinga, zelta ēras tradīcijas labākajā izpausmē, jo tā ir arī savā ziņā viena no labākajām džeza skolām. Orķestra Rīga Big Band sastāvā spēlē džeza mūziķu izlase. Viņiem džezs ir saruna vienam ar otru mūzikas valodā. Solists koncertā būs arī klarnetists un džeza mūzikas pedagogs Indriķis Veitners. Es piedalīšos vairākos skaņdarbos, bet tas ir diezgan virtuos Benny Goodman show numurs klarināde. Viss notaļ virtuos un viss notaļ bija jāmācās. Jā, tas nebija tik vienkārši. Un tas arī liecina īstenībā par šīs te svinga ēras tādu kā ļoti augsto profesionalitāti. Koncertā tiksties ar izciliem solistiem – igauņu džeza un solu mūzikas dziedātāji Sofija Rubinu-Hunter un Daumantu Kalniņu. Man laikam ir atvēlēts vairāk tas tāds noslēguma posms, vairāk, kas jau asociējās ar šiem te, nu, tādiem celmlaužiem un tādām lielām zvaigznēm, kā Franks Sinatra, Dean Martin, Sammy Davis juniors un viņa tādas nu, firmas zīmes un firmas dziesmas, kam tāpat arī jau dziesmas, ar kurām es citkārt tas daudz sauc, tas ir Franks Sinatras dziedātās dziesmas, bet šajā koncertā būs dziesmas, kas līdz šim ar mani nav vēl saugušas un kuras man bija jāapgūst, tāpat Too Close for Comfort un Night and Day. Katrs koncerta Svinga Hēras karaļi skaņdarbs atgādina par skaistāko laiku džeza vēsturē. Svings kļūp par vilinošu patvērumu no realitātes. Lielās depresijas un otrā pasaules kara laikā. Mūziķi apliecina, ka arī tagad šī mūzika cilvēku dar priecīgāku. Ritms, kas iedarbojas pilnīgi uz visiem cilvēkiem, vai viņi to grib, vai viņi to negrib. Un svings un visa šī te ritmiskā pulsācija, bez kā džesas nav iedomājams, kas paņem. Koncerts izskanēs VEF kultūras pilī 13. februārī. Ilze Strenga, Igors Tunčs, Latvijas televīzija.